Re, viss ēters ir te! Gusts pa tādu mūsu pašu īpašo skrējceļu ir devies lejā no studijas uz televīzijas vestibilu, jo tur jau viņu gaida tautumeitas. Mazliet varbūt nogurušas pēc prāta vērtas koncertiem, bet noteikti taisnība. Joprojām enerģijas pilnas iesākt savu jauno skrējceļu. Gusts, vārds tev! Jā, tieši tā, paldies Karīna, skrējceļš, tā ir saucas jaunais albums, un faktiski par tādu ātru skrējceļu mēs tuvojamies arī vienam lielam notikumam 26. augustā liela koncerts, kas būs veltīts šī albuma svinēšanai, ko tautumeitas ir arī sagatavojušas, un arī jauns klips dziesmai Vīna ūtrai, ko mēs arī drusku ar atskaktiņu paskatīsimies, bet, protams, arī dzirdēsim, redzēsim pašas tautumeitas un viņu pavadošo sastāvu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt prieks jūs satikt vēlreiz šeit pie mums. Vasaras muzikālais ceļojums, nu cik viņš jums blīvs ir bijis vispār? Ar Duka vēl ir tam lielkoncertam sagatavoties, ņemot vairāk, ka nu pat arī nākat vēl no sadarbības partneru lielkoncertu. Jā, mums vasara ir bijusi fantastiska, kā vēl nekad agrāk. Mēs esam izceļojušās pa ārzemēm, pa Poliju, Japānu, izceļojušās pa Latviju kopā ar mūsu draugiem Prāta Vētru un mūsu, kā mēs smējamies, Final Call, jeb pēdējais zvans ir skultes ostā, Saulkrastos, kur būsim mēs un arī mūsu dārgie viesi Prāta Vētra un iesildītāji mākslinieki The Coconuts un Shakima Trio. Pēc tāda skrējiena, vai tas būs vēl vasaras pīķis, vai tas būs jau tāds pēdējā izelpa jau gandrīz? Kā tev šķiet? Nu, protams, mēs taču esam gatavošās jau gandrīz vairāk kā pusgadu, gandrīz gadu, un mūziku rakstījušas, un šobrīd notiek aktīvi horeogrāfiju mēģinājumi, sadarbības ar cirka māksliniekiem, protams, ar gaismotājiem, būs dažādi šova elementi, būs fantastiska atmosfēra, tā kā tiešām gatavojamies ļoti, ļoti. Ciemiņu daudz un koreogrāfija atsevišķi un tā tālāk. Ja mēs par jauno klipu drusku runājam, tad es arī paskatījos, tas arī, man liekas, aptver pilnīgi visu jūsu līdzinājumu daļradi. Un, laikam, ar tādu domu tas ir arī veidots, ja, kā māsiņas ja kopā dzīvo un kā to riekstu kolu uz pusēm dala. Un, jā, tieši tā. Tieši tā. Un arī šie notikumi ir ļoti zīmīgi iezīmējušies šovasar. Gandrīz astoņi gadi ir pagājuši kopā, un šis te lielkoncerts noteikti ir kā tāds... Tas liek atskatīties vienkārši uz kopā piedzīvoto, un tad pārņem ļoti īpašas sentimentālas sajūtas, bet ar milzīgu prieku un laimi mēs varam teikt, ka mēs esam tikai ceļā un paceļamies pa skrējceļa augšā. Ja tur es skatos tur gan no selfijiem, gan no neformālās vides, gan no koncertiem, tāds digests, tāds klips, tāds kolāžs. Visādi ekskluzīvi kadri, jā, drīkst ieskatīties YouTube. Redzam arī pat, jā. Kā ir ar to, nu, Vīna ūtrais, saprot, tas tāds All for One, All for Love, gandrīz vai tāds vietējais tautas dziesmas analogs, jā, faktiski. Tā kā visi par vienu, tieši vienu tā. Par visā. Mēs esam viens otram un balstam, kad ir grūti, un priecājamies kopā, kad ir priecīgi mirkas. Vai tas, ko mēs pie koncerta atgriežoties, arī saprot tā kā tādu aperitīvu šodien dzirdēsim un varēsim saņemt, vai tas ir arī iz albuma jaunā, vai tas būs kaut kas vēl speciāli sadiegts varbūt no jūsu koncerta darbības dažādiem sastāviem? Šodien, ko dzirdēsiet, tā ir albuma dziesma, kuru mēs šodien izlaižam kopā ar videoklipu, taču koncertam mēs gatavojam pirmām kārtām jau īpaši aranžijas priekš mums arī grupā ir papildinājums Kaspars Vizuls, kurš iepriekš ar mums nebija kopā spēlējis. Arī Nelija ir salīdzinoši jauna dalībniece, un, protams, Staņislavs un Elvis, kā jau parasti, un arī būs kokle, un dažādi papildinājumi. Taču arī vēl būs tādas dziesmas, kuras nav ne albumos, nekur, kuras mēs īpaši šim koncertam gatavojam. Tā kā pašām būs arī ļoti interesanti, un tas, man liekas, arī ir svarīgi, lai pašām ir riktīgi. Es domāju, tiem jaunajiem, ko jūs pievelkat kā tāda zvaigzne, kas kļūst aizvien lielāka un visas planētas līp klāt, pēc tam velks jau klāt, par melno caurumu negribas salīdzināt, tas tāds varbūt pārāk skarbs drūms salīdzinājums, bet teikšu, ka zvaigzne, jā, fantastiski redzēt, ka ir arī jauni pavadoņi. Kaut kāda galaktika veidojas. Tieši tā, un labi, došu vārdu jums, vai ne vārdu, kā saka, telpu mūzikai. Paldies. Vīna bija teicēņa, ūdra bija seigulēt, ūdra.
savedās, un savā māsiņā apdzīdot skaisti savedās, dzīdot skaisti savedās. Tīsam tautiņos, kur būs divi bāleli, tīsam tautiņos, kur būs divi bāleli, kur būs divi bāleli. Tī mēs obas dzīdosam pīgriltu dzierneviņ, tī mēs obas dzīdosam pīgriltu dzierneviņ, pīgriltu kā šeit no studijas aplauzes pelnīt arī aizskan nedirdami aplauzi aiziet uz vestibilu. Tieši tā. Paldies tev, meitām. 26. augusts jau tāds kultas ostā lielais koncerts, kas, kā dzirdējāt intervijā, nebūs tāda pēdējā izelpa, bet tiešām tāds vasaras pīķis, kam ir daudz gatavots un ļoti krāšņa programma.